2012. 2013. Gada Daugavpils atklātajā čempionātā hokejā Labdilas zonā piedalījās 9 komandas. Sparta veterāni, Zarasai Karla, Sparta sākums, Baltiņava, Rubiņi, Rezgols, Ludze, Kalupe un Jēkabpils. Pēc regulārā čempionāta rezultātiem, kurā Daugavpils novada Kalupes pagasta komanda Kalupe izcīnīja pirmo vietu, notika izslēgšanas turnīrs. Ceturtdaļu finālā Kalupieši sagrāva Baltiņavas komandu ar rezultātu 10-0. Pusfinālā uzvarēja Ludzes komanda ar rezultātu 6-2. Un finālā, spraigā cīņā daudzu komandas līdzjutēju atbalstīt, pieveica Rēzeknes novada komandu Rezgols ar rezultātu 4-1. Un pirmo reizi izcīnīja uzvaru Daugavpils atklātajā hokeja čempionātā Latgales zonā. Kalupe komandas pamatsastāvu veido Kalupes, Vaboles, Ambeļu un Līksnes pagasta jaunieši, kuri jau vairākus gadus kopā trenējas uz Kalupes atklātā hokeja laukuma. Komandas treneris Aleksandrs Vabišķeviņš norāda, ka Kalupes pagasta iedzīvotāji ar hokeju nodarbos jau 13 gadus, un šobrīd tas ir kļuvis par sporta veidu numuru 1, kurā aktīvi iesaistās gan bērni, gan jaunieši un seniori. Lai gan šī sporta veida attīstībā ieguldīts nemaz un spūļu, komandas treneris atzīst, ka uzvara čempionātā bija negaidīta. Являясь спорта организатором Калупа, это понял, что молодёжь просто больная этим делом меня, и их это очень. Esot Kalupes pagasta sporta organizators, esmu sapratis, ka jaunieši patiesi aizrāvušies ar šo lietu, un tas ļoti disciplinē. Šobrīd hokejs viņiem ir viss, un tas, manuprāt, ir pareizi, jo tādā veidā esam viņus atrāvuši no datoriem un citiem kaitīgiem ieradumiem. Tagad uz Kalupes hokeja laukuma trenējas gan vietējie, gan jaunieši no blakus pagastiem. Čempionāta uzvarētājs apbalvoja Daugavpils novada domas priekšsēdētāja Janīna Jelinska un Kalupes pagasta pārvaldes vadītāja Ināra Ūbele. Par labāko čempionāta uzbrucēju tika atzīts un balvu saņēma Kalupa spēlētājs Arnis Reščevskis un par čempionāta rezultatīvāko spēlētāju Kalupa uzbrucējs Mārtiņš Legušs. Nu, ja šiehi, konečno, haču pazdraviet s etim uspehom, pažēlāt im zdarovja. Es visus dalībniekus vēlos apsveikt ar šo panākumu, ka mums pirmo reizi izdevās kļūt par čempioniem un novēlēt viņiem, pirmkārt, veselību. Paldies visiem, kuri mūs atbalstīja šo 13 gadu laikā. Gan Daugavpils novada domei, gan Kalupes pagasta pārvaldei. Personīgs paldies Janīnai Jelinskai un Inārai Ūbelei. Mēs uz šo sapni gājām 13 gadus, un man pašam negaidot, tas piepildījās.